Jā, jā. Ļoti labi. Tagad ar vienu atstāšu čelnīkā. Jā, jā, jā. Labs, labs, vienais man arī. Vairāku dienu garumā un vairākās Valmieras apkārtnes vietās vietējie iedzīvotāji tika fotografēti martā. Pirmie, kuri iemūžināti pasaulē lielākajā cilvēku portretu fotoprojektā, bija Rūjienas puses iedzīvotāji. Labdien! Mums vajag bail, ka tik daudz cilvēku te ir priekšā. Sākumā gan daļa pat nav īsti sapratuši, uz kādu fotografēšanos ieradušies, taču atzīstot, ka ir izslāpuši pēc jebkādām aktivitātēm, bija gatavi iesaistīties. Dalībniekus uzmundrināja un iedrošināja fotogrāfs no Valmieras, Uģis Brālēns. Būs Valmierā izstāde. Ļoti plāksni būs. Būs ļoti plāksni. Mums no kultūras nama uzaicinājums bija atnākt šodien uz šajieni. Un ar kādu nolūku atnāca? Ar sakarā ar reģionālo reformu. Ar reģionālo reformu šim fotoprojektam gan saistības nekādas. Vien tik daudz, ka tajā Valmiera iesaistījusi ne tikai valmieriešus, bet arī topošā Valmieras novada iedzīvotājus. No Rūjienas, Masalacas, Naukšānu, Strenču, Burtnieku, Kocēnu un Beverīnas novadiem. Tikai acis uz mani pavērsiet, jā. Kā tad es tā brolīšos? Nē, izskatījā. Jā, nebaidāties, ļoti smuki. Atsaucība bijusi liela un kopumā uz Valmieru no bijušās katlu mājas un tās kursteņa noraudzīsies 378 cilvēku portreti. Un izrādās, ka pirms tam tie patiesībā jau bijuši Ņujorkā, kur tika apstrādāti un attīstīti. Tas ir forši ieraudzīt sevi un vēl daudzus citus kopā. Un it sevi šajā te COVID-19 laikā tas, manuprāt, arī iegūst arī mazliet citu nozīmi ar to, ka nu, mēs nevaram būt klāt, bet ir visi zūmi un dažādi cits tiešsaist tikšanās. Tad šī patiesībā ir tāda zināmā mērā arī tikšanās, pulcēšanās, kas ir pilnīgi epidemioloģiski droša. Kā var secināt pēc projekta mājaslapā pieejamās informācijas, šī ir otrā reize, kad Latvija iesaistās šajā projektā. Pirmo reizi 2014. Gadā, bet iesaistot krietni mazāk cilvēku, tajā piedalījās arī Rīga. Kartē redzams, ka iepriekš projektā iesaistījušās arī Igaunijas pilsēta Tartu un Lietuvas pilsētas Viļņa un Kauņa. Bet starp Baltijas valstu pilsētām Valmiera ir vienīgā, kas to īstenojas tik apjomīgi ar tik daudz cilvēku iesaisti. Ja mēs paskatāmies kartē, mēs redzam San Francisco un Tokiju un Sidneju un New York's Times Square, bet reizēm tādas mazie sapņi tiešām arī notiek, kā mēs redzam, kas notiek aiz muguras. Nu, tas punktiņš kartē, viņš jau nav tikai tīri reāli, un šeit ieraugāms viņš ir arī ļoti simboliski nozīme. Tam ir tieši tāpēc arī projekta nosaukums ir Pamani mūs. Mums šobrīd ir izveidojusies un top sadarbībā ar Vidz filmu studiju 5 no šo cilvēku video stāstiem, kur mēs šīs te personības esam atlasījuši un vēlamies parādīt, ka katrs esam tā kā vien, nu, sabiedrības lielais kopums, bet par katru no mums var uztaisīt vēl vismaz stundu garu stāstu. Valmiera ar topošo Valmieras novadu fotoprojektu īstenojas arī, jo ir apņēmības pilna 2027. Gadā kļūt par Eiropas kultūras galvaspilsētu. Bet tūradzīgākais mērķis ir vienkārši sākt apdzīvot bijušo katlu māju, lai veidotu to par jaunu kultūra telpas vietu modernajai un laikmatīgajai mākslai. Elīna Lapiņa, Lotārs Zariņš, Emvats Mosakovskis, RTV.